Operācija Pelēkie autoservisi. Bet pirms atklājam tāmes, mūs satrauc jautājums par ģeneratora siksnu, ko pamanīja visos servisos un kas esot tik kritiskā stāvoklī, ka tā jāmaina teju uzreiz. Un atgādinām dažus citātus. Siksna mums ir sāk jau, kurā brīdī var trūkt. Jebkurā? Jā. Viņus steidzīgi jāmaina. Nu kā nav steidzīgi, bet nu, mēs tā nebraukājam, bet nu, vienalga ar slodzi, kad vajadz aptist. Nu tā vajag steidzīgs jāizdara, ļoti steidzīgi. Tā nebūt problēma galā. Nu, to vajadzētu, jo viņi jums vienkārši ceļā var saplīst. Jā, es tieši domāju. Viņa tā patāks, tās viņi man neplīst. Jāmaina, var saplīst, var būt problēmas uz ceļa un nopietnas, un problēmas, ka plīsusi siksna, var sabojāt nākamos mehānismus, pat dzinēju. Bet, ja tas ir tā, kā tas var būt, ka šim auto ir svaigi izieta tehniskā apskate? Neskatījās to, nepamanīja. Intereses pēc un tā drīksta darīt, nolemjam iziet to vēlreiz. Rīgā Antenas ielā tehniskās pārbaudes lielākajā kompleksā ar visu nodilušo ģeneratora siksnu. Un rezultāts? Viss labi. Divi vienieciņi jeb lietas, kas jāuzlabo. Riepas mazliet par nodilušu un aizrādījums par rūsu. Bet aizrādījums par siksnu? Nē. Un uzlīme rokā. Paldies jums, šlau. Un vajadzēja, nevajadzēja pārbaudīt un fiksēt problēmu ar siksnu. Un tā ir labi redzama, atverot vaļā vien motoru pārsagu un CSDD jau to it kā dara, bet... Un prasām atbildi CSDD. Un atbildi. Eiropas Savienības direktīva 2014/45/EC, kā arī transporta līdzekļa tehniskās apskates noteikumi, ar ko pārņemtas direktīvas prasības Latvijā, neparedz tehniskā stāvokļa vērtējumu ģeneratora siksnai. Tās tehniskais stāvoklis tiek vērtēts divos gadījumos, ja no pienācīgi nospriegota vai ir tik ļoti bojāta, ka var radīt plīšanas draudus, kas saistīts tikai ar dīzeļmotora pārbaudi. Un mums ir dīzelis, bet neparedz vērtēt. Bet ja var saplīst, tad tiek vērtēts. Un kā tad var uzzināt, ka var saplīst, ja to nevērtē? Šobrīd ir ļoti grūti nokomentēt šīs siksnas konkrēto situāciju, jo droši vien būtu vieglāk atbildēt uz to jautājumu, ja mēs redzētu to siksnu virsū uz mašīnas. Nu, tad es varētu jums pateikt, jā, iespējams darbinieks ir kļūdījies vai nu, ir kaut kāds arguments. Diemžēl vai drīzāk par laimi, servisu pamanīto nodilušo siksnu nomainām jau drīz un līdz CSDD ar to neaizbraucam. Jo ja šī siksna plīst, tad sekas. Un te lasām informāciju no ārzemju resursiem. Angliski to sauc par serpentīna siksnu. Kad josta plīst, tas izraisa pēkšņu enerģijas zudumu svarīgākajām transporta līdzekļa sistēmām, izraisot potenciāli bīstamas situācijas un dārgus bojājumus. Un galvenais, kas jau tiešā mērā attiecas uz drošību, uz ceļa, stīva stūre. Kad serpentīnas siksna pārtrūkst, tā pārstāja nodrošināt jaudu stūres pastiprinātāja sūknim. Tā rezultātā jūs zaudēsiet stūres pastiprinātāja palīdzību. Tas var būt īpaši bīstami, braucot ar lielāku ātrumu vai veicot asus pagriezienus, jo, lai kontrolētu savu transporta līdzekli, ir nepieciešams daudz vairāk pūļu. Pēc šādiem brīdinājumiem apetīte vizināties turpu šurpu ātri pāriet.